Šis būs mazliet savādāks aizkadru video. Mani sauc Roberts Vītols, esmu Eurofighter Battle klipa režisors, un es jums izstāstīšu visas noslēpumus, kā filmējam šo video. Viss sākās kā joks ofisā, nedēļu pirms projekta. Renārs, mans draugs un Robijorks filmētājs, caur sociāliem tīkliem pamanīja, ka Džeims Dīns iebrauc ar prāmu mūsu pilsētā Liepājā. Radās ideja viņu pierunāt, lai izbraucot no ostas piestāja un nobildējās kopā ar mūsu Winterbeateri. Tas būtu labs moments, jo šī mašīna mums ir īpaša, un tāda bilde ar pasaules zinām drifteru ļaut mums šo mašīnu pārdot daudz dārgāk. Tas tā joks, ja, teiksim, pienāk grūtāk laiki. Tad es aizrakstīju Dīnam Instagramā, un viņš bija tik labā garstāvoklī, ka piekrīt pat atbraukt līdz mūsu Granten Racing Team trasītei. Kas nezina, tā ir vieta, kur mēs ar savām miskastēm vizināmies. Un sanāca bez lielas pierunāšanas dabūt pašu Džeims mūsu trasītē un pabraukt ar mūsu miskastēm. Viņš ļoti izbaudīja šo dienu, viņam patika trasīt un nonācām pie jaunas idejas. Viņam noteikti jāizbrauc Liepājā ar savu jaudīgo Eurofighter drift auto. Un ne tikai viņam vienam, bet kopā ar Kristapu Blušu. Jāpiebilst, ka pats Kristaps vēl nezināja neko par šādu ideju. Saprotiet, divas šīs mašīnas vienlaikus vienā valstī ir liels notikums, un esmu gatavs visus savus darbus pārplānot un investēt savus līdzekļus, lai tikai man izdotos nofilmēt šos abus smagsvarus savā pilsētā. Un Dīns piekrita, vēl pat nezinot, kur mēs filmēsim un kā, bet ja auto izdzīvos nogalē esošajās drift sacensībās Rīgā, tad atgriezīsies Liepājā un mēs filmēsim. Dīna mašīna ne tikai izdzīvoja, bet viņš arī kļuva par Eiropas čempionu. Bet Kristapa mašīna piedzīvoja spēcīgu sadursmi, kas man radīja bažas, vai vispār kaut kas notiksies. Viņš vēl man atsūtīja bildi, un es domāju, ar to visu mūsu skaistā ideja arī beidzās. Bet pēc dažām stundām viņš man atsūtīja jau šādu bildi, un tad es sapratu, Eurofighter cīņa notiks. Vajadzēja ātri tikt pie kādas lokācijas, un te jāsaka liels paldies Liepājas ostai, jeb SES pārvaldei, par iespēju pie viņiem filmēt. Normālā situācijā mēs ar pilotiem pirms filmēšanas izbraukt visas lokācijas un sarakstīt trajektorijas, bet šajā momentā es viens izbraucu lokācijas, kurās redzēju potenciālu. Sabildēju viņus un sapratu, ka šis būs mūsu vienīgais atskaites punkts. Filmēšanas diena jau strauji tuvojās, bet joprojām bijām divi, es un Renārs. Šis video ir filmēts bez jebkāda budžeta un vienīgi uz entuziasmu pamata. Tādēļ uz lielu apkārtējo atbalstu es necerēju. Uzrakstīju pāris draugiem un saņēmu pozitīvu atbildi. Mums pievienojās bijušais Robijorks censonis Alvis, kam tieši bija brīva diena, sporta drona čempions Tomas un divi jaudīgi filmētāji Mārtiņš un Artis no Rīgas un pašmāju fotomākslinieks Valters Pelns. Šajā momentā bijām maza, bet ļoti jaudīga filmēšanas komanda. Dienu pirms filmēšanas ieradās Kristaps Blušs, lai arī Kristaps Liepājā ik pa laikam atbrauc ciemos, un mums ir vairāk aktīvi projekti, bet kopš 2016. gada viņš nav bijis Liepājā ar savu drifta tačku. Šis bija liels notikums. Ok. Pagaid sanāk, kad tas ir tas pats, vienkārši izvilkts ārā? Jā. Tu principā paņēmi to kevlāru un izsit ārā, vai kā tas notiek viņam? Paņēmām visus stiprinājumus nost, iztaisnojām viņu, uzlikām jaunas stiprinājumus un ieskrūvējām jaunas lampas un braucam tālāk. Tā bilde, ko tu man atsūtīji, kā tu viņu bija ieņurkājis, tas bija, reāli. Spied pults, manuālā pults, čau. Tev jau bišķi nepiegriežās, kas laik to ciemiņu? Jā, tas kavēties jau. Ko? Tā kā tāda ikdiena jau kaut kādi drapaki lielie atbrauc ciemos. Es tev varu uzbildēt. Tas ir līmenis, bļē. Pa pirmo?
Bet pirms mēs laižam tālāk, gribu izmantot iespēju un pārreklamēt mūsu merču bodi purbaltiks.com. Šī ir īstā vieta, kur tu vari atbalstīt mūs kā satura veidotājus. Jo bieži lecam avantūrās un filmējam lietas, kam nav īsti nekāda materiālā seguma, bet vienkārši ir azarts un mīlestība pret to. Un tu vari mūs atbalstīt un tādā veidā piedalīties, nopērkot kādas foršas lietas sev vai saviem draugiem. Mums ik pa laikam ir dažādi jaunumi, dažādas akcijas, tādēļ noteikti dodies uz mūsu merčbodi purbaltiks.com un atrod sev savu ziemas cepuri, džemperu, stilīgu kreklu vai īpašo jaudas piekariņu. Un vēl ļoti daudz citas lietas. Man ir liels prieks redzēt, ka šo kustību atbalsta liels cilvēku skaits gan tepat Latvijā, Baltijā un citās pasaules valstīs. Liels jums paldies par to! Bet tagad atpakaļ pie video. Labrīt visiem! Esam filmēšanas dienā. James Deans kavēsies. Viņš nevarēja mašīnu no biķerniekiem dabūt laicīgi. Viņš kādas 40 minūtes būs vēlāk. Līdās izkrausim ārā Aerofighteru un sāksim gatavoties un sāksim filmēt. Baltkrievs sūta sveicienus visiem. Viņi saka, ka viņi uzvarēs. Hey again! We made it. Congrats, buddy! Thank you very much, man. Te ir viss ar eļļu. Viss mašīnas priekšā ar eļļu. Kas skatījās Driftmasters, tad priekšā aizdegās dīnam mašīna un mašīna palika nekontrolējama. Visu apšrakstīja ar eļļu un bija baigi traki. Robiworks klipiem svarīga loma vienmēr ir bijusi sekot līdzi objektiem. Tajā skaitā sekot mašīnām ar citu mašīnu. Tādā veidā mēs tiekam pie šādiem kadriem, kas dod ātrumu un dinamikas sajūtu. It kā paši braukt līdzi. Tad, lai pie tā tiktu, mums šodien palīdzēs divas automašīnas – Subaru Impreza Type RA, sekojot no aizmugures, un BMW X5 braucot pa priekšu. Baigā tā diena un naktis sanāk. Jā, es domāju, ka varētu no ārpus vienkārši parādīt, ka viņi parādās vienīgi. Bet tas, man liekas, labāk, ka DJ... Ja viņa jau izbrauc te un te viņi sāks bremzēt. Vai vienreiz vēl? Man īstenībā tā kamera kratās, tāpēc, ka tur ir speciāls softmount. Fucking... Ej, tīrst!
nobraukt tāpat kā Džeims, jā? Jā, tāpat. Tāpat bišķi mazāk nekā viņš. Pat pēc vietas, jā? Kas? Pat pēc vietas. Jā, bet tā bišķi agresīvāk. Ja domājat, ka viss šī filmēšana noritēja gludi un bez aizķeršanās, tad tā tas īsti nebija. Noslēgt posmus ostā nebija viegli, jo osta nekad nestāv uz vietas un te ir kustība visu laiku. Ja mums ceļš ir jāizslēdz, tad mēs to varam darīt ļoti īsu laiku. Savādāk mēs jau smagajiem esam galvas sāpes. Mums rācijas bija limitētā skaitā, tāpat kā cilvēki, kas noved pie dažādiem pārpratumiem, kas, protams, šādā filmēšanā nemaz nevar būt savādāk. Robi! Airo, moin! Vietā, Reiči! Man rāti ir viņam, liekas. Čaļī, hotdog laiks. A 360 coming down here and then go into the tunnel. But it's all a bit sketchy, right? Yeah. No, A little bit. Pienāca gaidītā atļauja, mums no ostas teritorijas bija jāpēr ceļš uz pilsētas vidi. Pirmo reizi esam tikuši pie atļaujas filmēt uz publiskā ceļa Liepājā, Karostā. Un pati policija atbrauks un nobloķēs ceļu. Vienīgais jautājums dienas kārtībā bija, kā ātrāk nogādāt šīs mašīnas tur. Mums te vajag tur stundu, šitai vietā. Jā. Vai arī mēs tad kraujamies uz tā treļa, braucam uz to Karostu, un pēc tam braucam apakaļ. Tad ir jābrauc uz turieni. Tā būtu tad droši, arī tur, jo tai ostā, vairāk vai mazāk mēs te varam kaut ko vēl koordinēt, jā? Zin, tur es viss sacēlu kājās uz pilsētu, jā? Jā, saprotu, labāk aizbraukt ātrāk, nofilmēt, lai mēs dabūnam to. Jo mēs pēc tam varam apbraukt apakaļ, mēs jau nevaram pa tiem vārtiem tur iekšā. Nē, jautājums ir, vai sportiniekiem ir jāceļ augšā un jābrauc. Vai jūs pa ielu būtu gatavi aizbraukt līdz tai Karostai no šejienes? Nē, Liepājā atšķiries. Mums no šīs vietas ir jānokļūst uz šo vietu, kas, it kā nav ļoti tālu, bet tāpat šīm mašīnām līdz tehniskai apskatei ir tikpat tālu kā Oļegam līdz Audi. Tāpēc tika pieņemts riskants, bet racionāls lēmums braukt ar drifta tačkām pa Liepājas ielām. Tas mums ļāva ietaupīt aptuveni 40 minūtes no filmēšanas laika, un liepājniekiem uzrīkojām skaistu drifta parādi. Šī noteikti priekš mums bija interesanta filmēšanas lokācija. Vēl nesen ziemā šeit mums nezinām paziņas gāja slīp ar savām miskastēm naktī, bet tagad jau te ieslīp pasaules klases drifteri gaišā dienas laikā un ar policijas svētību. Sekot mašīnām bija viegli, bet braukt pa priekšu ar lielo govu X5 cenšoties turēt ātrumu un neizmetot ārā alvi no bagažnieka bija liels izaicinājums.
Viens no svarīgākajiem uzdevumiem pilsētas ainā bija Tomasam. Viņam bija 2 piegājienu laikā jātiek pie katra, izlidojot šai skaistajai manēžai cauri, vienlaicīgi satiekot galā drifta mašīnas. Šeit ir svarīgi, lai viss notiek precīzi un kļūdīties nedrīkst. Ja kāds sačakarējās, tad ideja tur arī beidzās. Mums bija tik maz laika, ka vairāk par 2 piegājieniem nebija. Un te mēs varam apsveikt Tomasu, viņam tas izdevās. Lai arī klipā pēc šī kadra mašīnas turpināja braukt, patiesībā Dīns ļoti smagi uzsita disku. Un tā ir lieta, ko vismazāk mums vajadzēja. Bija jābrauc atpakaļ uz ostu, pakaļ ritenim, un tas mums paņēma laiku. Just misjudged the corner and clipped the curb a little bit. So, yeah. Bet kā jau katram sasistējām diskam ir sava zelta maliņa, mēs tikām pie jauna dekora Robiworks ofisā. Pienāca mūsu pēdējā filmēšanas lokācija, atpakaļ ostas teritorijā, un vieta ir iespaidīga, pilns ar šķeldes kalniem, un mums atļāva iet cauri driftiņā. Skaidrs, ka nepamet doma, ka šaujot tačkām uguni ārā, jā, viņas mēdz izšaut uguni. Arī kāds kalniņš var uzliesmot, bet, veicot zinātniskus aprēķinus, sapratām, ka tas tik viegli nevar notikt. Galvenais jau ir domāt optimistiski. Ņemot vērā, ka visās lokācijās mums ir savs laika ierobežojums, arī šeit mums bija jāpasteidzās. Bet bija ļoti grūti, jo tas pārbrauciens un sasistais disks mums mazliet izsit no ritma, un gals vairs nestrādāja, arī ēst mums nebija laika un bija grūti ātri un precīzi pieņemt lēmumus. Katrā filmēšanā ar ļoti lielu tempu ir savs lūzuma punkts, un man pēc sajūtām liekas, ka tas arī notiek šobrīd. Dīnam klājās pavisam smagi, ko varbūt no malas nemaz nevar redzēt. Viņš vēl vakar atzīmēja Eiropas čempionu titulu iegūšanu, un šodien jau agri no rīta brauc no Rīgas uz Liepāju un piedalās visu dienu šajā projektā. Tur ir jābūt stipram raksturam. Interesanti, ka viss jau notiek lielā improvizācijā, jo normāli es gribētu ar pilotiem dienu iepriekš izstaigāt visām lokācijām cauri un sarakstīt trajektorijas, kameras un vispārējo, bet tagad viss ir jāģenerē uz vietas. Tas nevienmēr ir tik vienkārši. Lai arī mēs, Robiworks, esam ļoti labi speciālisti uz improvizāciju, brīdī, ka tev ir jābūt kā režisoram, jāfilmē un jādod cilvēkiem koordināts, kur filmēt, un arī jādomā trajektorijas, tas viss nav tik vienkārši pēc tik garas dienas. Vismaz nav tik vienkārši, kā no malas tas izskatās. Bet mēs esam Robiworks filmēšanas komanda ar pūru Baltikas saknēm un spējam tikt galā ar visu, vienmēr un visur. Un šis nebija izņēmums. Un es ļoti uzticos šiem vīriem. Viņi ļoti labi jūt šos projektus, un es zinu, ka neko nesačakarēs. Katrs no viņiem pierādīja, ka ir pelnījuši atrasties šādā filmēšanas projektā. Nedrīkst sekt, man ir.
Starp citu, ar mums kopā bija Bekija Evans, kas ir drifta aprindās zinām čiepa, arī ļoti patīk mašīnas un ir James Dean draudzene. Un tad nu sanāca tāda situācija, ka kaut kādā mirkļa iespējā James Deans bija gatavs uzticēt savu Eurofighteri, iedot Bekijai un pamēģināt uztīt saulītes. Šāds lūgums no Bekijas bija jau sen, bet tieši šodien Deans iedeva zaļo gaismu šādai lietai. Rezultātā viss viņai izdevās lieliski, un lai arī Dīns sākumā izskatījās mazliet uztraucies, beigās jau viņš smaidīja un viss bija kārtībā. Bet nebija kārtībā viss bluši Eurofighterim. Viens rops pārnesuma kārbai sāk grabēt, un sapratām, ka ļoti iespējams, kuru katru brīdi šī 15,000 svērtā kārba var izjukt. Un tieši nelaikā, jo šim auto jau pēc nedēļas jāceļo uz Krievijas drifta posmu. Mēs jau kā apzinīgi cilvēki sapratām, ka labāk neturpināsim filmēt. Labi, tās ir muļķības. Mēs nekad neapstāsimies, līdz darbs nebūs izdarīts. Pat šādos apstākļos mēs pēdējos šos te fināla kadrus nofilmējam uz riska robežas. Tikko pabeidzām filmēt, gan arī visas lokācijas nofilmējām, diemžēl Eurofighteram Kristapam otrais pārnesums izšķīda un mums viena lokācija atcēlās, bet tāpatās mēs tikko uzfilmējām rītīgi foršu tādu beigu šotu ar saulrieti un viss bija baigi sanāca vēl labāk nekā bija plānots, tā kā visi čaļi ir kārtīgi pastrādājuši un tagad ir laiks iekapāt tāliņu. An awesome day, the weather is amazing and just drifting in such a unique location, unbelievable, really enjoyed it. Great fun driving the two Eurofighters, having fun with the whole Roby Works crew and yeah, glad we can make it happen. So hopefully we can do it again sometime. Awesome. Good times. Un kāpēc mēs to vispār darījām šodien? Man, kā arī manai komandai, tas ir asinīs. Mēs ļoti cienām šo autosportu un radīt šādus paliekošus šedērvus, kurus iespējams atkal hūnigans un citi lielai milži pasaulē skatīsies savās tiešraidēs un apspriedīs mūsu mazo latviešu tautu, kas jau atkal būs kaut ko sastrādājusi. Un iespējams no šī video kāds iedvesmosies gan no braukšanas puses vai filmēšanas un turpinās to darīt savā pasaules malā vai tepat Latvijā. Man tas nozīmē daudz. Mēs šo visu darījām bez jebkāda finansējuma, tikai ar lielu mīlestību pret šo sportu. Un, protams, šāda iespēja filmēt drifta zvaigznes ir privilēģija, kas nopelnīja 10 gadus filmējot šajā lauciņā. Ja kāds no jums domā, ka darot šo darbu jūs kļūsiet bagāts, tad, ir, protams, daži piemēri, bet kopumā braucot driftā vai filmējot to, bagāts nebūs. Bet būs ticis pie neaizmirstamām emocijām un sajūtām, ko atcerēsies visu savu mūžu. Un, protams, ar šo jau viss arī nebeidzās. Vēl priekšā ir nebeidzama mēneša apstrādē, skaņas apstrādē. Un nebeidzams stundas, lai saprastu, kā tas viss galā izskatīsies. Tev, protams, jau tagad ir iespēja noskatīties gala rezultātu Roby Works kanālā, linku es atstāšu aprakstā.
Gribu arī pateikt lielu paldies Robiorks Patreoniem. Jūs noteikti palīdzat mums radīt vairāk šādu saturu. Un es ļoti ceru, ka tev patika ieskatīties mūsu filmēšanas virtuvē un varēja izdzīvot šo dienu kopā ar mums. Esam Tulu piedzīvojumu meklētāji, un ja rakstīsiet komentāros, ka gribat redzēt vēl, es jums apsolu, ka šī nebūs pēdējā reize, kad Kristaps vai kāda cita drifta zvaigzne ies sānslidē Kurzemes pusē. Bet tagad noteikti ejam skatāmies gala video, atstājam arī tur kādu komentāru un tiekamies nākamajos piedzīvojumos.